Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība un valdības pārstāvji vakar panākoši konceptuālu vienošanos par pedagogu atalgojuma pieaugumu, lai tas skartu visus pedagogus, ne tikai minimālās stundu likmes. Un tam papildu piešķirs nepilnu 4,2 miljonu eiro finansējumu. Šodien par to vēl jālem valdībai, savukārt arodbiedrības sniegs atzinumu vai piekrīt šiem jaunākajiem aprēķiniem. Savukārt mūsu studijā šorīt ir ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Es iesaukumā lūgtu formulēt jūs nostāju par šī streika nu, tādiem pašreizējiem iemesliem, ņemot vērā, ka nu, it kā piekdien jau tika pieņemts visu salabojošais valdības lēmums, kas tomēr neko nesalaboja. Pārpratumi, kļūdes komunikācijā, naudas trūkums. Kas tur bija? Mums ilgstoši starp arodbiedrību un izglītības ministrijas liekas reizēm, ka runā divas valodas, nevienu. Tas, ko mēs pieņēmām piekdien, mūsu valdībā mums skaidroja, ka faktiski tas ir vārds vārdā, tas, par ko bija runāts ar arodbiedrībām, tam vajadzētu atbildēt uz visu. Nu, vakardien un aizvakardien šajās sarunās es uzklausīju vienu pusi, es uzklausīju otru pusi. Nu, lielā mērā no mani viedokļa raugoties, tur faktiski domstarpības bija par tehniskajiem sīkumiem. Bet vienā jautājumā bija būtiskāka atšķirība, un tā bija tā, ka izglītības ministrija bija sapratusi, par ko ir vienošanās, izglītības ministrija bija sapratusi vienošanās celt minimālās algas. Tā arī bija mana saprašana, es atzīšu. Arodbiedrība saka ne tikai minimālās, bet arī tiem, kuri teiksim, strādā lielā skolā sakārtotā sistēmā, kur algas salīdzinoši jau ir labi, ka viņam arī vajadzētu kaut nedaudz, bet arī algai pieaugt. Un vakar vienojamies, ka tomēr nu tad, mēs piedāvāsim šodien valdībai lemt par to, ka ne tikai ceļam minimālās algas, kā mēs lēmām piekdien, bet par salīdzinoši nelielu vairāk budžeta naudas, ka būtu arī algas vai kaut kāds pieaugums pedagogiem, kas strādā lielākās skolās. Bet tad ar to viss būs atrisināts arodbiedrība? Ar arodbiedrību, es domāju, ka jā, bet es izteikšu savas bažas, un tas ir no skolotāja viedokļa, ko es dzirdējis. Redz, mēs tagad pieņemsim šo lēmumu, kā mēs iepriekšējos 4 gadus no gadu uz gadu ar arodbiedrību vienojoties pieņēmām algas pieaugumu santīmā. Bet tā frustrācija, kas ir skolotājiem, ko es varu saprast, un kur viņiem nav nekādas kontroles, ir tagad valdība, vienosies. Nu, mēs jau esam vienojušies par algu pieaugumu, tagad nu, nedaudz paplašināsim. Tā nauda aizies vispirms uz pašvaldībām. Tad pašvaldības pēc saviem prātiem sadalīs to pa skolām, un tad vēl skolas iekšienā direktori sadalīs. Un tur atkal varētu galā līdz cilvēkam nenonākt tas gaļīgās algas pienākums? Tas, ko mēs jau redzam, ko arodbiedrība arī atzīst, ka ir pašvaldības, kur ir, teiksim, lielā skola un divas mazākas skolas, kur viņi šo saucamo dotāciju, kas ir būt pēc matemātikas, ja nonāk lielai skolai, nu tur ir lielākas slodzes un tā tālāk, viņi daļ to naudu novirs tomēr, lai politiski uzturēt mazo skolu. Neapmierināts ir lielo skolu skolotājs, neapmierināts ir mazo skolu skolotājs, jo viņam nu, tā samaksa nav tik laba alga kā lielā skolā, bet lielāk nekā viņi varbūt būtu bijusi citādi. Tad daudzas komponentes, no kā tas veidojas. Tas skolotāja alga matemātika, man liekas, tur jābūt ir īpaši matemātika studējušam, lai saprastu. Tur ir koeficients, tur ir geogrāfija, tur ir nauda, sako skolēns, skola, pašvaldība. Ir iespēja kaut kādā vienotā atalgojuma sistēmas līmenī novērtēt skolotāju darbu kā speciālistam ar kaut kādiem nu, dažiem koeficientiem? Viena galība būtu, ka valsts faktiski pārņem visas skolas, tad to varētu darīt. Nu, mēs izgriežam pašvaldību teikšanu ārā, nu, līdz ar to arī pašvaldību budžetu. Nu, pašvaldības es pārliecināts, ojojoj, tā taču nevajag darīt. Igaunija daļai šajā virzienā tieši ar gimnāzijas līmeni. Es nezinu, vai tas 10, 12 vai 7, 12, bet es zinu, ka viņi šajā virzienā vidējās izglītības posmītas. Iet, jā, nu, kur valsts sāk pārņemt. Bet mūsu tā atbilde, un vakar arī mēs ilgstoši par šo runājām ar arodbiedrībām, ar pašvaldības savienības cilvēkiem, kur arī vakar bija klāt, paldies Kamiņas kungam par to, un ar izglītības ministriju, ka ir kopā jāstrādā pie tā, kā sakārtojot tīklu, nu, noteikumus, mēs varam apturēt to, ka pašvaldība nauda nenovirs tur, kur ir domāts, jo
šis ir tas, ko es sapratu arī gājienē. Es piedalījos tiešām paldies visiem skolotājiem, kuri bija ar mieru ar mani runāt un stāstīt. Nu, daži ļoti emocionāli, bet vairums ļoti racionāli man izstāstīja, ka liekas tā sāpe ir, ka nu, viņi nezin, ko vainot. Nu, protams, vaino valdību. Valdība taču tur visu maksā, bet faktiski valdība jau gadiem dod naudu pašvaldībām un pašvaldības kā kura pārdala. Jo ir skolas, kuras arī nepiedalījās streikā, un es pieņemu, tas ir, jo tajās skolās vien vai otru iemeslu dēļ pedagogi nejūtās nu, tik slikti kā citi. Nu, un te skaidrs, mums ir lielā nevienlīdzība valstī. Darba vēl būs darāms, bet ļoti liels darbs. Pabeidzot par izglītību, jaunais saturs, skola 2030 un mācību materiāli, kuru nav jau ilgstoši. Ja izglītība iepriekšējos četrus gadus bija zem konservatīvo ziņā, tā teikt, bet nu, jūs tomēr arī valdības vadītājs iepriekšējos četrus gadus bijāt. Kā jūs redzat, kurš tad ir atbildīgs par to, ka jauns saturs tiek ieviests, mācību materiālu nav joprojām, skolotājiem jātiek galā, nu kā nu var. Tas ir vēl viens un pamatots neapmierinātības iemesls. Pilnībā piekrīt, bet pēdējos četras gadus arī visās sarunās, kur es nu, bieži kā vidutājs starp izglītības ministriju un arodbiedrībām, visu laiku mēs runājam par naudām, par algām, par naudām, par algām. Un neviens nav šādā veidā cēlis šo iespējams pat lielāko problēmu, ko es arī dzirdēju no skolotājiem, to nu gan es dzirdēju, ka šī lieta netiek risināta. Te mums ir, varētu teikt, nu, sistēma nav nostrādājusi. Nu, meklēt vainīgo vai kā, nu, atbildība, tas ir skaidrs par visu valstī, laikam atbild valdību, un ja es vadot valdību atbild, tā tad par visu, bet, diemžēl, es pilnīgi visu nevaru nezināt, ne tiešā veidā kontrolēt. Bet Čakšas kundze, viņi gan šo problēmu saprot un atzīst, un tagad strādā viņas vadībā izglītības ministrija pie risinājuma. Bet tas, manuprāt, ir, nu, tas nav pieņemami, ka šādā veidā tas ir darīts, un tas ir viens no lielajiem iemesliem, manuprāt. Varbūt es teļēju maldos, bet tas ir viens no iemesliem, kāpēc tik daudz skolotāji ir tik noguruši pārstrādāt un neapmierināt, jo viņiem faktiski ministrija ir teikusi, ej tur, nezin kur, dar to, nezin ko. Un tas nav pareizi cieši jau ne tikai skolotāji, bet arī cieši mūsu jaunatne. Nu, es teiktu, šajā gadījumā ministrei tiešām būs tāds stingrāks tvēriens šo jautājumu arī sakārtojot. Mums jāiet ir tālāk pie nākamajām tēmām, jo tūdaļ jau var teikt, ja streiks tiks beigts, tad nākamais protests tiek steigts. Jā, pārfrāzējot kādu citātu, mediķi gatavojas jau protestēt jau maijā faktiski un prasa uzņemto saistību un solījumu izpildi, kas ir runa par noteiktu daļu no valsts budžeta izdevumiem medicīnai. Artūrs Šilovs no Jauno ārstu asociācijas mums šorīt pat pateica, ka nākamgad samazināšoties pēc veselības ministrijas prezentācijām un aprēķiniem veselībai atvēlētā nauda. Jūsu skats uz to, kā tas ir iespējams? Pirmkārt, ja ar skolotāju arodbiedrību tur ir bijusi konkrēta vienošanās nu, par algu pieaugumu pēdējos četras gadus un arī par to, ka būs tagad algu grafiks nākamajiem trim, tā bija konkrēta vienošanās, tā tagad tiek pildīta. Mediķu pusē iespējams, ka atsaucās uz mūsu valdības deklarāciju, kur mēs sakam, ka mūsu 4 gadu programmas mērķis ir atvēlēt 12% no budžeta veselības aprūpei. Šogad tas ir 11%. Mēs esam tu, mēs tur vēl neesam. Es saprotu, tad prasu jau šogad sasniegt, teiksim, 25. Gada mērķi. Izaicinājumi bagāts, jo tur ir runa, nu, man būtu jāskatās vēlreiz aprēķinos, bet ir jābūt vairāk kā 100 miljoni, kaut kur 120, 140 miljoni eiro varētu būt matemātiski tā starpība. Bet jebkurā gadījumā šeit es pilnībā piekrītu mediķiem, ka mums ir jāatvēl vairāk publiskās naudas veselības aprūpei. Tas ir pilnīgi viennozīmīgi. Mēs redzam, ka ja kāds pat varētu uzstādīt argumentu, ka izglītības, teiksim, pīrāga daļa, ir nesliktāk finansēt kā citās valstīs, pat labāk finansēt kā daudzās valstīs, neefektīvi izmantot, bet finansējums ir, tad veselības aprūpē pēc visiem parametriem mēs ieguldām par maz publiskās naudas, kas nozīmē mūsu sistēmu faktiski kļūst par maksas sistēmu. Nodokļu pārtali. Tas ir labi, ja ir darbs un alga, un
pilnīgi neiespējami, ja nav... Nu, arī ne ar visām algām tas ir labi. Es pilnībā pie... Un ar ļoti daudzām algām tas nav labi. Un tāpēc mums valstī šis ir jāmaina. Mums arī ir jāievieš obligāto veselības apdrošināšanu. Uz nākamo gadu tas varētu tikt izdarīts? Uz nākamo gadu es šaubos, jo veselības ministrija neko tādu vēl nav piedāvājis. Veselības ministrija tagad ir sākusi saskaņot to saucamo slimnīcu tīklu uzlabošanu, nu, tīklu sakārtošanu. Tas ir projekts, kas divus gadus faktiski gaida. Iepriekšējie ministri nav bijuši, varētu teikt, gana gatavi vai gribīgi to virzīt uz priekšu. Šī ministra to dara, es viņu apsveicu par to. Un tas mums palīdzēs nākotnē racionālāk izmantot naudas līdzekļus un racionālāk nogādāt pacients uz to punktu tuvāko, kas tiešām spēj sniegt pakalpojumu. Bet kā mēs varēsim pakāpeniski, ir runa par mūsu budžeta pīrāgu pārdali. Nu, mēs nevaram jaunu naudu, mēs varam jaunu naudu, ja tādas būtu, sniegt veselības aprūpē, bet tas nepalielināt to procentu no budžeta. Mums būs, un tas ir, ko es esmu teicis visiem ministriem, šī gada ietvaros es gribu nedaudz pārkārtot budžetu, no citām ministrijām novirzīt i veselībai, un mums arī, protams, būs kaut kas izglītībā. Nākamajā gadā būs apsolīti 12% veselības aprūpē, jā vai nē? Šis ir 4 gadu apņemšanās, un nākamgad budžeta sarunas vēl nav sākušās. Neapsoli. Pavisam īsi, sakiet lūdzu, vai jūs esat apmierināts ar Centrālās finanšu līguma aģentūras darbību? Nē, bet es pateikšu drusku dziļāk. Šeit es esmu iepazinies ar vēstuli un ļoti daudz uzņēmēju asociācijām. Un ir runa par vienu konkrētu programmu, kur tiek, es saprotu, nu, novilcināts ar finansējumu. Bet tā problēma faktiski dziļāk. Mūsu valstī šobrīd lielas, varētu teikt, diskusijas un domstarpības ar Eiropas komisiju, kas uzskata, ka tā programma pēc savas būtības ir atšķirīgi uzstādīta, jo tie, kuri saņem naudas, ir tai skaitā tie, kuri ir lēmēji, respektīvi nu, korupcija. Un tagad mūsu finanšu ministrija sarunā ar Eiropas komisiju, cenšoties nu, kaut kā atrast risinājumu, jo tā lieta nav tik melna un balta, jo daļa no tiem uzņēmējiem, kuri sūdzās, ka nauda nepiešķir, paši ir tie, kas ir pie lēmējiem, kam piešķirt naudu. Un tas nav, no, tā nav normāla praksa Eiropā, tā faktiski nebūtu pieļaujama. CFLA īstā kļūda, manuprāt, ir tā, ka viņi nevis cēl, nu, zvanu trauksmu, ka šā nevar to lietu rīkot, bet viņi klusēdām cenšoties izlīdzēties, meklē to lietu kaut kā, nu, drusku zem paklāja. Bet laiks iet, naudu nevar dabūt, es domāju, to Eiropas apgūt naudu, tad kā tad jūs saredzat to laiku? Mums pat varētu būt otrādi valstī, būtu iespējams jāatmaksā Eiropā jau nauda, kas ir izmantota. Tā nav, šī nav CFLA problēma fakti, nu, viņi ir arī. Ekonomikas ministrijas uzstādītā programma pēc Eiropas komisijas vērtējuma nav pareizi uzstādīta pašā saknē. Tātad ekonomikas ministrija ir sarakstījusi programmu, kas neatbilst labas pārvaldības principiem? Ir pilnīgi iespējams. Es to šodien nevaru apgalvot, bet tā situācija daudz, daudz dziļā. Viņa nav, es domāju, no sākuma bija reakcija tieši kā jūs. Kas tas ir, kāpēc nevar šīs naudas iedzīvināt? Jo man interesē kā valdības vadītājiem, ka mums šīs programmas iet uz priekšu. Bet tad izrādās, ka tā grūtība nav varbūt, un es pat nesaredzu, ka tur būtu jebkurā gadījumā reāla korupcija. Es tam neticu, es to nesaredzu. Bet ja iznāk tā, ka starp lēmējiem ir arī potenciāli saņēmēji, nu, tāda sistēma nevarētu būt. Un tad jāatrod sarunceļā ar Eiropas komisiju, ar CFLA, ar ekonomikas ministriju un ar uzņēmējiem. Kā mēs to varam nu, risināt? Jo kādam tas ir jāvērtē? Un, protams, vērtē tie, kas prot. Rūpīgi jāizskaidro šiem daudziem uzņēmējiem, kas šo vēstuli parakstīja masveidā. Nu, es šorīt pirmo reizi tātad cenšos nedaudz ieskicēt, ka tā aina nav tik vienkārša. Un potenciāli mums vēl draud tas, ka Latvijas valstī būtu naudu jāatmaksā. Tātad potenciāla aina, visticamāk, es atvainojos, ka es pārtraukšu ļoti vēl divi pāris svarīgi temati. Autotransporta direkcijas vadība atkāpjas saistībā ar pārvadātāju karteļu lietu un pasaka, ka izjūt politisko spiedienu. Vai jums ir zināms, kura puse politiski spiež? Nu, viss ministra kabinets es pieņemu. Mums bija diskusija par to, kas ir noticis autotransporta direkcija. Tur ir tiesai viens lēmums, ka viņi ir nu, pretiesiski rīkojušies. Mūsu konkurences padoma ir pieņēmusi lēmumu
konstatēja, ka tur ir karteļu darbība. Tiesa to vēl nav pierādījusi, bet nu, diezgan skaidri. Un ministra kabinets ierakstīja protokolā, ka ministram būtu jāizvērtē tieši autotransporta direkcijas vadības loma visā šai. Nu, kurš tad to visu organizē? Nu, tagad, ja viņi ir atkāpušies, es varu iedomāties, ka viņiem varbūt nepatikt viens otrs jautājums, ko ministrs uzdotu. Bet šī lieta, nu, kā varētu teikt, gadiem ilgi mēs sastopamies, es nezinu, kā citā to saukt par vienkārši klaju korupciju. Man nav pierādījumas, neesmu tiesnesis. Bet te mums ir, ka tur, un viņš parādās daudz, kur ir slēgtās sistēmas, kur ir ierobežota konkurence, bet tad, kad ir uzvarēts, ir zināms monopols, tur mums ir nedaudz Latvijas pilsoņi, kas sevi dēvē par uzņēmējiem, kas ļoti prasmīgi prot neskapēc uzvarēt atkritumu saimniekošanas konkursos, uzvarēt auto pārvadājumu konkursos, izspiežot citas no tirgus, gādējot sev labu vietu. Šis tagad ir konstatēts, ka šeit ir kārtējais kartelis. Nu, ir mums jāmaina. Un parasti tad sāk ar vadību. Nu, šeit vadība pat ir.